Ar Aleksi Tejādu un Džesi Klārku tiekamies viņu brīvdienā. Tomēr brīvdiena nenozīmē, ka viņi var doties tālu prom no savas bāzes. Ādažos viņi pavada lielāko daļu sava laika. Spānijas artilērijas karavīrs Aleks pieredzes apmaiņā uz Latviju atbrauca pērn, īsi pirms Ziemassvētkiem. Latvijā esmu pirmo reizi. Esmu šeit, lai sadarbotos ar citu valstu karavīriem, lai sekotu man iedotajām instrukcijām un palīdzētu visiem. Aleks par profesionālu karavīru nolēma kļūt pirms 4 gadiem. Galvenokārt tāpēc, ka mīlējis savu valsti un jutis aicinājumu aizsargāt ne tikai Spāniju, bet arī tās sabiedrotos. My post is shooter. Es esmu šāvējs. Ikdiena paiet veicot daudz fiziskos uzdevumus un lietas, ar kurām strādāju, man visu laiku ir jātur pilnā gatavībā, lai, ja man izsauc, esmu gatavs. Kā arī nepārtraukti jāstrādā, lai uzlabotu sevi kā karavīru. Jautājot, kā viņam patīk Latvija, Aleksam atbilde ilgi nav jāmeklē. Šeit ir tik daudz muzeji un baznīcas. Man patīk reliģija. Es domāju, ka latvieši ir labi cilvēki. Viņi domā kā eiropieši. Mēs domājam vienādi. Apmēram 5 gadus atpakaļ arī kanādietis Džesa saprata, ka vēlas būt kas vairāk. Tāpēc izlēms kļūt par karavīru. Esmu kaujas tanka Leopard 2 šāvējs. Daudz saprotu no tiem, jo veicu arī apkopes, lai uzlabotu vitalitāti un profesionalitāti kaujas grupai. Arī Ziemassvētkus viņš svinēja Latvijā, jo ieradās neilgi pirms. Es šeit tiešām jūtos novērtēts, jūtos, ka esmu liela daļa no komandas, kā mazs puzles gabaliņš, kurš ir daļa no lielās grupas. Šeit kopā strādājot vienoti, lai aizsargātu, man ir ļoti svarīgi, un tas dod mums visiem daudz lepnuma. Džesam Latvijā visvairāk patīk arhitektūra un cilvēki. Viņš ir priecīgs redzēt, cik latvieši ir saliedēti. Tas ir gan vēstures dēļ, gan tāpēc, cik tuvi cilvēki šeit ir. Nevienam nav bail nākt klāt un aprunāties. Tuvi un ļoti vienoti. Mēs esam šeit, lai parādītu, ka esam gatavi palīdzēt Latvijai, ka kopā esam daļa no kaut kā liela. Bet mēs arī ceram, ka mēs nekad nebūsim spiesti izmantot ieročus, stāsta karavīri. Pašlaik Latvijā uzturās apmēram 3000 karavīru no 19 pasaules valstīm. No tiem aptuveni 1900 sabiedroto karavīri ir daļa no Kanādas vadītās NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas Ādažos. Aleksandrs Traumi Vožapickis, Latvijas televīzija.